Rīgā un daudz vietā visā Latvijā šodien visu dienu norisinās brīvības cīņās kritušajiem veltītie piemiņas pasākumi. Vakarā, kā ierasts, daudz dosies uz 11. novembra krastmalu aizdegt svecītes, bet Latgales dienas pasākumiem jau no paša agra rīta gan brāļu kapos, gan pie brīvības pieminekļa seko līdzi Aneta Bērtula. Lāčplēša dienas rīts brāļu kapos iesākās augsts un miglains, bet nolikt ziedus un aizdegt svecītes 19. Gada brīvības cīņās kritušajiem par godu, piemiņas vietā bija ieradušās ne tikai augstākās valsts amatpersonas un visu veidu bruņoto spēku komandieri, bet ļoti daudz lieli un mazi bērni, katrs ar savu izpratni par šīs dienas nozīmīgumu. Kāpēc jūs šodien te esat atnākuši? Lai nolikt svecītes vai godinātu mirušos kareivjus. Kādas jums ir sajūtas šodien te būt? Bet skumji. Skumjas. Un kāpēc ir skumjas? Nu, liekas tā bēdīgi, ka nu, bojā gāja. Ka tas ir ļoti normāli, ja jaunā pauze ir šeit ar vien vairāk un vairāk ar katru gadu, jo viņus nenomāca ne tā padomju pagātne, ne tā koloniālā, teiksim, iztapība vai vēlme vienmēr pajautāt atļauju kādam kaut ko darīt. Bermontiādas laikā Latvija zaudēja gandrīz 750 kareivis. Pretinieks bija gan skaitlis, gan bruņojuma ziņā pārāks, un tomēr šodien atceramies kā uzvaras dienu. Tā liktenes lēms, ka mēs esam vienmēr laikam cīnījušies ar skaitlisku un labāk ekipētu pretinieku, skaitlisku pārāku. Bet mēs esam stipri, garā, un to apliecina mūsdienu karavīrs, un vēl, kura uzdāmā viņi būtu. Un es ļoti lepnis esmu, es esmu pateicīgs mūsu karavīriem, mūsu karavīru, latviešu karavīru garam. Pēc piemiņas brīža brāļu kapos Lāčplēša dienas atceres pasākumu turpinājās pie brīvības pieminekļa, kur svinīgajā parādē devās vairāk nekā 350 karavīru, policistu un citu mūsdienu Latvijas sargu. Lāčplēša diena saistās ar stāstu par jauniešiem, no kuriem daudzi pat nebija pilngadīgi. Turklāt vāji bruņoti, bet stājās pretī Bermonta pārspēkam. Godinot pirmo Latvijas armijas virspavēlnieku, kā arī līdz pat šodienai kritušos Latvijas karavīrus, militāristi un Latvijas iedzīvotāji pulcējās arī uz piemiņas brīdi pie pulkvežu Oskara Kalpaka pieminekļa. Viņš pats gan 11. Novembra uzvaru tā arī nepiedzīvoja. Aneta Bērtulainis Hukčs, Latvijas televīzija.